Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šis rīts Latvijā ir ar skaidrām debesīm un mākoņu nav it nemaz, bet līdz ar to rīts ir dzestrs. Gaisa temperatūra ir ap -2 grādiem Kurzemē, valsts centrālajā daļā 0, -1 grāds, bet augstāks ir vietām Līča piekrastē, kā arī valsts austrumos, kur gaisa temperatūra ir pazeminājusies līdz -4, -6 grādiem un pūš mainīga virziena vējš, un tas ir lēns. Arī dienā spoži spīdēs saule, vien dažbrīd debesīs parādīsies kāds mākonis un vējš joprojām saglabāsies lēns, bet pūtīs nu jau no ziemeļa rietumiem. Un diena būs silta tevi visā Latvijā, jo termometrs stabiņš pakāpsies līdz +10, +12 grādu atzīmē, bet vēsāks būs piekrastē, kur gaisa temperatūra būs vien ap +4, +8 grādiem. Arī Rīgā šī diena būs lielākoties saulaina un nokrišņi nav gaidām. Gaisa iesils līdz pat +8, brīžiem pat +9 grādiem un uz vakarpusi gan jau kļūs vēsāks un gaisa temperatūra pazemināsies līdz pat 0 grādiem un arī galvaspilsētā ir gaidāms lēns vējš. Arī tālākajās dienās debesis būs lielākoties skaidrs un mākoņu būs maz vienīgi trešdien. Gaidāms daļēji mākoņains laiks un vairāk mākoņu būs valsts austrumos, kur dienas laikā arī sagaidīsim pavisam nelielu īslaicīgu lietu. Un gaisa temperatūra naktī uz otrdienu būs no -1 līdz -7 grādiem, dienas joprojām siltas, gaisa iesils līdz +4, +12 grādiem, bet vēsāks būs piekrastes rajonā. Savukārt trešdien naktī līdzīgi +2, -3 grādi, bet dienā +4, +11 grādi. Un arī tātad, kā jau minēju, ir jārēķinās ar pavisam īslaicīgu nelielu lietu. Un vēl pavisam īsi par to, kāda laikapstākļa ir Eiropas lielākajās pilsētās. Jo projām Eiropā laikapstākļus nosaka plašs anticiklons, līdz ar to nokrišņu ir pavisam maz. Bet lietaināts laiks ir Atēnās, kur gaisa temperatūra ir ap +8 grādiem. Romā saulaināks un siltāks tur ap +14 grādiem. Marseļā +13 grādi. Parīzē, Briselē gaisa temperatūra sasniedz +17 grādus un tur laiks ir saulains. Berlīnē ap +12 grādiem un arī laiks saglabājas saulains bez nokrišņiem. Viļņā +10 grādi un tāpat arī Helsinkos un Tallinā laiks ir saulains un gaisa temperatūra sasniedz +5, +7.